Re, viss ēters ir te! Finanšu nozares asociācijas dati liecina, ka 2021. Gadā cilvēkiem Latvijā izkrāpti vairāk nekā 11 miljonu eiro. Savukārt, pirmajā pusgadā šogad jau teja 5 miljoni. Summas tiešām milzīgas un iespējas šos līdzekļus atgūt visai apgrūtinātas, attīstoties tehnoloģijām un dažādām maksājuma iespējām, ko piedāvā finanšu iestādes. Mainās arī krāpnieku izmantotās metožu klāsts, kā atkal un atkal atrast jauns upurs. Par to, kā neuzķerties uz šādu veidu krāpniekiem, šorīt uz sarunu mums pievienojas Bankas Citadele informācijas tehnoloģiju drošības daļas vadītājs Roberts Birzgalis. Labrīt. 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 Ja un jāteic, ka tiešām pēdējo, šī gada laikā, arī pēdējo gada laikā tā visai aktīvi ziņu lintājs varam lasīt virsrakstus par izkrātiem tiešām lieliem naudas apmēriem no iedzīvotājiem. Un droši vien jārunā, kā ir. Kas ir tās biežāk izmantotās krāpnieku schēmas, varianti, veidi, lamatas, kā tad viņiem joprojām izdodas tādas milzīgas summas izkrāpt no iedzīvotājiem? Pašā pamatā jau vajadzētu teikt, ka tie pašu cilvēku drīzāk tāda neziņa par procesiem, kā kas notiek, kaut kādas bailes. Pārsvarā tās ir tās bailes, ko šie krāpnieki izmanto, lai varētu izkrāpt šos lielos naudas līdzekļus. Tas var būt tās pašas pikšķerēšanas, tas tie paši krāpnieku zvani, dažādas mājas. Tas viss ir balstīts drīzāk uz bailēm un nezināšanas. Tātad, un tās schēmas šobrīd, kā jūs jau teicāt, summas ir lielas, un tās pašas lielākās ir saistītas tieši ar kādām investīciju izkrāpšanām. Tas ir tādas lietas, kā piemēram zvana jums piedāvā ieguldīt tieši šodien, tieši tagad kādās kriptovalūtās, obligācijās, akcijās. Un šie krāpnieki uzdodās par dažādām investīciju brokeriem, arī banku darbiniekiem. Un tā galvenā doma viņiem, kad viņi steidzina, viņu zvana, saka tieši šobrīd, tieši jums, tieši tagad, bez nekādas pārdomas, jums ir jāpieņem lēmums un kaut kas jādara. Tāda šī ir tā steiga, neziņa un cilvēki, kur piedāvā kaut ko darīt. Tas ir tas pats galvenais. Pārsteidzošais fakts ir tas, ka mēs par to runājam nepagurstot, man liekas, jau gadus vismaz pāris, ja ne vairāk. Un joprojām summas ir lielas, cilvēki ir apkrāpti daudz un krāpnieki uzdarbojas, tā izskatās uz urā joprojām. Jā, tieši sanāk, ka šiem krāpniekiem joprojām izdodas, lai arī gan jūs, gan arī bankas šos te ziņas ikdienā un visu laiku arī dod, māca, apmāca. Arī tajā skaitā arī iekšējās struktūrvienības, kas atbild par šo te maksājumu uzraudzību ir un šie te procesi attīstās. Jebkurā gadījumā sanāk tā, ka šiem te krāpniekiem vēl joprojām izdodas būt nedaudz priekšā, nedaudz izmantot šās te cilvēciskās vājās vietas, lai iegultu šos te līdzekļus. Tas ir šo te cilvēcisko vājo vietu izmantošana. Tas ir tā pat galvenā, man liekas, būtiskākā lieta, kas ir šis te veiksmes faktors šiem te krāpniekiem. Jā, bieži šajos gadījumos teik arī izmantoti internetbanku dati. No bankas speciālistu puses, no jūsu redzesloka, skatoties, kas tad ir jāatceras iedzīvotājiem tieši saistībā ar internetbanku datiem? Ko banka var pieprasīt, ko banka nevar pieprasīt, ko banka dara, ko banka nedara noteikti? Tātad, ja jūs saņemat zvanu, it kā no bankas darbinieka, tātad jūs nekad nekādiem apstākļiem nedrīkstat atdot ne lietotāju vārdu, ne paroli, ne SMS kodus, nekādus kodus, ne autorizācijas kodus, ne apstiprināt pieprasījumus Smart ID, mobile scan, nekādā gadījumā. Tātad bankas darbiniekam, ne arī, ja gadījumā zvana policists, kurš uzdodas, kad jums tūlīt notiks kaut kas slikts kontā, vai jūs esat kaut ko sliktu izdarījis, lai to novēstu nepieciešams veikt kaut kādas darbības bankā. Nē, tā nav. Neviens nedrīkst jums jautāt, un jūs nedrīkstat atdot šās te bankas datus. Un tas pats attiecas tieši uz arī kartēm, maksājuma kartēm. Tātad neatdodām šos te karšu datus un nekādā gadījumā, ne pie kādiem nosacījumiem arī PIN kodus. Ir arī gadījumi, kad cilvēki nosauc karšu PIN kodus. Tātad šis nē. Tas ir noteikti pats aplamākais, ko varētu darīt, bet dzirdot šīs te ziņas par sumām, kas ir izkrāptas par lielām sumām, nereti tas rodas arī prātā jautājums, bet kā tad viņi zina, kam īsti zvanīt šie te krāpnieki, kur ir tie cilvēki, kuriem pietiekam daudz naudas kontā, lai viņus pēdiņās atbrīvot no tās naudas? Tātad krāpnieki bieži vien nezina, kam viņi piezvanījuši. Tātad mēs jau to varam arī uz to arī spēlēt. Tātad šis cilvēks ir piezvanījis mums, viņš pats kaut kādā veidā stādās priekšā, bet mēs varam pajautāt, kam jūs esat pazvanījuši.
Bieži vien viņi to nezina. Un mēs to varam izmantot arī savā labā. Tad sveiki, pazvanīju no policijas. Nu, labi, ja jūs pazvanījat no policijas, kam tad kam tad jūs pazvanījat? Ko jūs gribat runāt? Vai jā, ne? Tā, tad tas un to, ja viņus biežāk nespēja nosaukt, jā, to viņu, viņi arī vienkārši tas... uz dulo, teiksim, tā zvana. Jā, jā, jā. Meklēšos gadījumus. Bet nu, arī jāņem vairāk, kad ir arī investīcija krāpšanas gadījumos, ir šīs te lietas, kad ir zvana vairākas reizes. Tātad ir bijis pirmais zvans, ir piefiksēts šis cilvēks, un iespējams būs arī atkārtoties zvani. Un kur jau tiešām zinās šos te vārdus? Jā, un, protams, vēl ir arī gadījumi, kad tiek nozagti dažādi dati, kuri gan cilvēku vārdu, uzvārdu un telefonu numuri, gan arī vienkārši pārdoti nelikumīgi trešajām pusēm no dažādu uzņēmumu puses. Tā kā tas arī varētu nebūt brīnums, ka to vārdu, uzvārdu tomēr zina. Jā, par to nevajadzētu tā būt ļoti pārsteigami, bet vienmēr vajag būt uzmanīgi. Pārprasīt, nesteigties. Starp citu, jūs teicāt, bankas darbinieks tātad nekad nezvanīs, nekad neprasīs nekādus datus un tamlīdzīgi. Vai ir reāli, ka nu, tiešām īsts investīciju brokers var cilvēkam piezvanīt ar kādu īpašu piedāvājumu? Vai tas tomēr arī uzreiz sarkanais karoks? Es domāju, ka šis būtu jāpārbauda. Tas ir sarkanais karoks. Tātad pirmkārtām ir pazvanīts, jāpieņem lēmums. Jā, nu, investīcijas tieši šodien tagad. Tātad tas ir pirmais tāds sarkanais karos, kuru noteikti vajadzētu padomāt, tad noteikti vajadzētu paskatīties, mēģināt šīs te sarunas parasti notiek svešvalodā. Tātad mēs varam mēģināt pārslēgties uz citu valodu, mēģināt saprast un sajust, kā tas šis cilvēks maina savu attieksmi, jo bieži vien šie krāpnieki ir ļoti neiecietīgi un tā sarunas valoda strauji mainās, vienkārši strauji mainās, un tad var sajust, ka tā paliek tā neprofesionālā un jau tāds diezgan naidīgs attieksme. Tātad tas jau ir nākošais tāds, nu, sarkanais karodziņš, pie kā tam mums vajadzētu padomāt, kad nē, šis te kaut kas nav labs, liekam nost un neko nedaram. Tas trešais būtu drīzāk tomēr pakonsultēties ar kādiem zinošiem cilvēkiem, kas tas tāds ir, vai tas ir piemērots man, un ko, kas tas, kādi būs tie ieguvumi, un nav tāda lieta kā ātra peļņa. Ātra peļņa nav. Sirds par brīvu tikai peļas lazdā. Un ja tomēr šajā peļas lazdā ir izdevies iekrist, un šī nauda ir izkrāpta, vai un kā banka tālāk spēj palīdzēt, vai izdodas, nu teiksim, ja nauda ir izkrāpta, vai arī dabūt atpakaļ šo naudu? Šis ir ļoti apgrūtinošs process. Tātad pirmkārt tas būs noteikti ziņojums policijai, un ar policijas palīdzību tad šo tā lietu arī risināsim. Bet pats galvenais ir, jebkuros gadījumos, kad jūs esat apkrāpti, un ir nauda pārskaitīta no jūsu konta, pazudusi no maksājuma kartes, tad pirmais lieta, ko jums vajadzētu darīt, ir ziņot bankai. Tātad, ko mēs varam darīt? Mēs varam apstīties un savā veidā arī mazināt šos te iespējamos papildus izmaksas, tātad mēs varam monitorēt vairāk jūsu kontu, mēs varam viņu pieslēgt, lai nekas tur vairāk cits arī nenotiek, tātad tas galvenais būtu arī būt proaktīviem, ziņot, un lai mēs varam arī ātrāk rieģēt, jo ātrāk rieģēt nozīmē arī, kad ne tikai mēs jums varam palīdzēt, bet iespējams mēs varam palīdzēt arī citiem iespējamiem krāpniecības upuriem, jo mēs zināsim, ka šie te ar jums ir kaut kas noticis un iespējams pēc kaut kādiem parametriem, kaut kādām lietām mēs varam ieraudzīt, jā, ir arī citi cilvēki, kuriem iespējams kaut kas līdzīgs notiek, un mēs varam arī rēģēt un sazināties ar šiem. Nu, ko kā saka, uz ielas svešam cilvēkam taču tu nedos 100 eiro, ja viņš saka, ka viņš tagad ieguldīs un atnesīs tev 500 rīt, vai ne? Tāpat arī noteikti tad, kad saņem zvanu vai internetā tiek uzrunāts cilvēks ar e-pasta starpniecību, jārīkojas tieši tāpat.